Re, viss ēters ir te! Komas ieņemšana! Brovka zonu! Kameru, bērī, blē! Brīdis pirms Dailes teatra topošās izrādes brands mēģinājuma ir prieka piestrāvots. Režisors Viesturs Kairiš atgriezies no Romas, ko spēle filmajā Maris uzvarējusi 17. Romas starptautiskajā filmu festivālā. Filmu producējusi studiju Mistus Mēģi. Un tad ir tev, protams, kāds saproti, kur ir iegravēts tavs vārds Kārlis ar diviem taviem lūdzu. Un kastīt arī tev. Man ir Migi Džora režija. Tu man nepabeidz grafiku, ko man esi to iesāk? Tāda situācija, to visu vajag iepilnē. Tur bija tāda ažiotāža, godīgi sakot. Bija jau pēc seansa, jau bija diezgan laba sajūta, jo bija pilna zāle. Un tad man pienāca klāt, uzreiz pēc seansa, gan Louis Garels, kas ir slavens aktieris. Visi bija ļoti vienprātīgi un visi bija laimīgi. Un man jau tā Paula Malanga, kas ir tāda artistika direktora tam festivālam. Tu būsi ļoti laimīgs, tu būsi ļoti laimīgs. Es tā kā nezināju, ko mēs izdabonam. Filma atzīta par labāko progresīvā kino kategorijā. Kairišs par labāko režisoru. Savukārt filmas galvenās lomas atveidotājs Kārlis Arnolds Avots izcienījis labākā aktiera darba balvu. Pēc Smīļa pirmā cēliena atsūtīja man tādu video un apsveica mani. Un tad es redzēju, ka tiek nosaukts mans vārds. Tu vēl varētu paspēlēt otro cēlienu? Es varēju, jā, jo es tik daudz mīlestības no kolēģiem saņēmu. Visi par mani bezgalīgi priecājās, bet es pats it kā gandrīz uzlicu gaisā līdz tiem griestiem, bet reizē arī turpināju sapņot, kā tad būtu, kāds tas emocionālais trieciens man būtu, ja es būtu tur uz vietas un saņemtu to balvu. No, un tas, protams, man kā puisim no LA's, tas no manis ir vienkārši ļoti tālu. Es pat Romā nekad neesmu bijis. Spēle filmu Janvārs ir stāsts par jauniem kinematogrāfistiem, kuri tiek ierauti Rīgā notiekošajos 1991. Gada janvāra barikāžu, politiskajos notikumos. Iespējams tieši vēstures konteksts un sasaista ar šodien piesaistību prestižo žūrī. Kas man likās ļoti būtiski, ka Romā bija arī ļoti plaša preses uzmanība. Viņi šīs filmas jau žurnālisti skatās, nezinot, kas ir Viesturs Kairišs, un nezinot, kas ir Latvijas vēstura, un nezinot, kas ir Kārlis Arnolds Avots. Viņi šo filmu skatās kā tīru mantu, un man likās ļoti būtisks tas aspekts, ko bija kāds no itāļu kritiķiem norādījis, ka filma nav tāda kaut kāda precīza vai konkrēta 91. Gada notikuma rekonstrukcija, bet ka tā parāda, kā šie notikumi atsaucās tajos cilvēkos. Tāpat kā mūsu brandā materiāls, nu, tas, kas negrib neiespējamo, tas. Un es vienmēr gribu, un es atdodos katram darbam pilnīgi un atdodos bezierunu darbam. Vienā vakarā filma Janvārs izcēla divos Eiropas kino fórumos vienlaikus – Romā un Varšavā. Filmas pirmizrāde Latvijā 11. Novembrī. Ilze Strenga, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.